Ir pilnīgi skaidrs, kāds uzdevums ir dots Latvenergo. Latvenergo ir dots uzdevums pelnīt, tāpēc, ka to 74% no dividendiem tiek ieguldīts valsts budžetā, kas neiet reāli enerģētikā apakaļ. Paskatāmies, kāda peļņa ir Latvenergo. Latvenergo ir nopelnījis 2 reizes vairāk nekā Igaunijā un 3 reizes vairāk nekā Lietuvā. Tā ir realitāte. Tāpēc tas arī parāda, cik dominējošs spēlētājs ir Latvenergo un spējīgs ietekmēt arī cenu visā Baltijā, ne tikai Latvijā. Ukraina kara apstākļos, pat netālu no Francijas līnijas, būvē vēja parkus. 4 gigavati viņiem ir plānā. Ko tas nozīmē? Viņi diversificē, jo tas ir drošības aspekts. Un tad ir valsts nozīme. Privātie tas ir viņu maciņš. Valsts domā par savu drošību, par savu pilsoņu drošību. Un šeit es redzu to diversifikācijas aspektu. Šodien mēs redzam, ka tas ir valsts domā par to, ka Finanšu ministrija spiež Latvenergo jau a priori 4 gadus uz priekšu 74% no dividendiem novirzīt budžetā, aizlāpīt caurums citur. Tas ir elektrības nodoklis.